Labvakar, ekscelences, dāmas un kungi! Sveicināti radio klausītāji un televīzijas skatītāji! Mēs tiekamies jau 11. Lielās mūzikas balvas pasniegšanas ceremonijā un laureātu koncertā. Uz vispārējo Latvijas aktivitāšu fona nebūs lieki atgādināt kāda slavena franču dramaturga domu, ka jaunības saglabāšanas noslēpums ir mūžīgā debitēšana. Mēs šeit stāvēdam jau 8. reizi, jūtamies labi. Es ceru, ka arī neizskatamies slikti, bet pieredzes ziņā no mums daudz neatpaliek šīs ceremonijas un pasākuma vecmeistars Māris Sirmais, taču visi pārējie septiņi ir tiešām lielās mūzikas balvas debitanti. Un patiesību sakot, jāteic, ka katra uzstāšanās mūziķim publikas priekšā ir ar sajūtas kodu pirmoreiz. Tāpēc jūsu atbalsts viņiem tik svarīgā dienā un brīdī būs neatsverams. Ceremonija tā ir kārtība. Mūzika tā ir harmonija. Un atceries, jo augstāka dziesma, jo mazāk būs to, kas tai pievienosies. Konfūcijam taisnība, bet viņš neko nevarēja zināt par mūsu latviešu dziesmu svētkiem, kad reizumis augstajā dziesmā vienojas tūkstoši. Un tieši ar šiem skaistajiem mirkļiem ir saistīta mūsu pirmās apsveicamās laureātes – bagātā dzīve. Es piedzimu kā 10. Bērniņš ģimenē, sakasnītis, smeja Terēzija Broka, kurai vienīgajai pieticības apstākļos bija ļauts un lemts mācīties mūziku. Kaut gan Latgalē jau dziedāja visi. Baznīcās, pie krucifiksiem, dziedāja pat uzņēmumos, kur katrā uzņēmumā bija pat obligāts sieviešu koris. Gudru ļaužu mudināta Terēzija studēja Rēzeknes mūzikas vidusskolā. Tur satikās ar savu mūža mīlestību, Staņislavu Broku, un visu turpmāko dzīvi līdz pat šodienai vada Daugavpilī, skolojot mūziķus un dziedinot korus. Terēziju mīļi sauc par Latgales sauli, un viņa ar vien balta tek. Priecādamās, ka dziedāšanas prieks neiet mazumā, ka Latgales cilvēki ir vien vēl sirsnīgi, ka daba skaista un valoda poētiska. Izsalaižu dzīsmeitas, ikobos oras pučeitas. Izsalaižu dzīsmeitas, ikobos oras pučeitas. Nicis meišu izdīdoti, Thank you.
diriģēt dziesmu svētkos, tas ir dvēseles bezsvara stāvoklis. Tu atraujies it kā no zemes un saņem tūkstoškārt atpakaļ to, ko esi devis. Ja Terezija nebūtu kļuvusi par mūzikas kopēju, viņa kļūtu par īstu dārznieci un piestādītu pilnu Latvijā rozēm. Nevajadzētu vest no Holandas. Bet tagad visa Latvija viņas dziedātāju balsīs uzplaukusi. Dāmas un kungi, lielās mūzikas balvas 2003 laureāte Terezija Broka. Par mūža ieguldījumu Terezijai Brokai pasniedz viņas novadnieks, gleznotājs Jāzeps Pīgoznis. Mīļā gaviļniece laureāte, cienējumie šī nozīmīgā vakara viesi un dalībnieki. Man gribas teikt tā, ka ne no katras ozola zīles vai no katras liepas sēklas izaug koks. Un ne katrs koks, kas izaug, izaug liels un dišs. Tāpēc jau mēs daudzinām tos lielos un dižos, ja viņi krāšņo apkārtni, vidi un priecē acis un sirdi. Ar cilvēkiem, manuprāt, ir tieši tāpat ar lielām spilgtām personībām, tāpat kā ar šiem kokiem. Un tāpat kā koki, viņi redzami no liela attāluma jau, un viņi priecē acis un sirdi, un viņi ir par nozīmību, par bagātību savai tautai, zemē un novadam. Un tiem ienākušajiem, ienākošajiem cilvēciņiem, manprāt, jūsu dzīve, jūsu darbība, ir kā ticība, kā apliecinājums tam, ka dzīvē var panākt ļoti, ļoti daudz, ja grib, ja dara un ja ziedojas. Tā kā esiet to visu mūžu darījusi jūs. Atļaujiet man apstāvēt. Mīļš. Man esot kaut kas jāpasaka. Jūs nevarat iedomāties, cik grūti ir šādā brīdī runāt. Bet varu pateikt tikai vienu. Mīļais Dievs, paldies, ka tu mani ievirzīji visskaistākajā no cilvēka dvēseles profesijā, mākslā, mūzikā, dziesmā. Un šo mīļo palvu mūzu es neveltu sev, to es veltu tev, mana mīļā Latgale. Un mīļā mana dziedošā Māra Zemīte, pie tavām kājām es šodien savus gadus kā ziedus nolieku. Ar tevi dziesmās, tavā liktenī un savā mīlestībā palieku
Paldies jums, mīļie visi, kas esat šeit. Paldies! Šodien Terēzija Broka diriģēs kori Kamēra, ar kur viņai jau ir bijusi skaista sadarbība dziesmu svētku albumu ieskaņojot. Latviešu tautas dziesmas Staņislava Broka apdarē Aiz ezera balti bērzi. Es izgāju prūšu zemi, koklēdamis, spēlēdamis. Tas nu izklausījās diezgan ticami, bet diez vai tā varētu būt, jo ar kokli rokās tev visai pagrūti iedomāties. Bet tautas dziesmās tiešām šis instruments ir apdziedāts daudz viet. Austras koka zaros kokli skandina saule, ozolā viedais reģis krauklis, ziņodams par kādiem purviem māsiņa aizvest. Un kas to zina, varbūt pēc gadiem ļaudis zinās stāstīt, kā latviešu muktu koklis ar indiešu sārodu sarunājušās. Bet komponisti kokli nav pārmēru traucējuši, līdz nāca dažu mūziķu vēlme neaizskaramo Raiņu Totu aksesuāru pārvest mūsdienu dzīves līdzdalīgā partnerī un jau 32 stīgu koncertinstrumenta veidā izvest jaunās mūzikas arēnā.
Kamera ansamblis Altera Veritas uzrunāja savus vienaudžus komponistus, kuri sāka rakstīt darbus speciāli šai četrotnei. Divām koklēm, reizēm pa četrām, kuras vairs ne tikai gauži raud un daiņo, bet tiek ik pa brīdim iepliķētas, kutinātas, dārdinātas. Viņiem pievienojas vēl arī akordeons, stabilais mugurkauls un jūtu plēšas un fantazētāja flauta. Pilnīgi noteikti šis ir vienīgais tāda veida ansamblis pasaulē, kas jau, nu jau 5 gadus stāsta citu patiesību – Altera Veritas. Mūzikas balvas 2003 laureāts, kamera ansamblis Altera Veritas, Ieva Lapiņa, Anda Zabarovska, Andis Klučnieks un Aldis Jurisons. Balvu par spilgtām radošām mūsdienu latviešu mūzikas interpretācijām ansamblim Altera Veritas pasniedz spilgta un radoša māksliniece Kristīne Jurjāne. '20. Gada izglītības ministrijas mēnešrakstā ir tāds raksts mūzikas iespēju psiholoģija. Un tajā ir rakstīts, mūzika katrā klausītājā saceļ lielākā vai mazākā mērā jūtu saviļņojums. Psihiskus pārdzīvojums, kurš sākot ar savu rašanās momentu, izpaužās divajādos. Katrā par sevi pastāvīgos veidos – intelektuālā un emocionālā. Kā par kādu mūzikas gabalu mākslinieciskām vērtībām nevar spriest no atsevišķiem toņiem jeb nesakarīgām epizodēm, tad jāapskata to visu kā veselu, atsevišķos posmos nedalām vienību. Kā veselu toņu glezni. Tāpat arī mūzikas gabala satura nenovērtēšanai jāņem vērā lielākais un spējākais jūsmas kompleks. Šausmīgi grūti izsakot, vai ne? Lai izprastu šo jūsmas kompleksu, mums jāņem stāvoklis arī pret radošā mākslinieka personību. Jo šis mūzikas gabalā valdošais jūsmas kompleks ir radošā mākslinieka jūsma fantāzijas tēls. Un tā kā es zinu, ka nekas māksliniekam nepalīdz tā radīt, kā kaut kādu laikā iegūt atzinību, tad es ļoti priecājos, ka jūs šo atzinību iegūstat tieši šobrīd. Sirsnīgs paldies. Tas ir augsts novērtējums. Un tie ir svētki. Svētki mums, mūsu instrumentiem un noteikti latviešu kamermūzikai. Tāpēc šovakar gribam teikt paldies komponistiem. Jūs mums esat radījuši brīnišķīgus darbus. Paldies pedagogiem. Jūs mūs esat ieguldījuši tik daudz gan zināšanu, gan mīlestības. Un paldies klausītāji. Jūs mums esat saklausījuši un atbalstījuši. Paldies!
Pats pirmais Altera Veritas izprovocētais komponists bija Valdis Zilveris, kurš nu jau ansamblim ir uzrakstījis 6 skaņdarbus. Bet viens no tiem ir Johana Sebastiana Baha reminora tokātas un fūgas asprātīga transkripcija. Šovakar dzirdēsim tokātu un ar viena autora akceptu nedaudz kompresētu fūgu. Spēlē kamerensamblis Altera Veritas. Thank you.
Altera Veritas, lūdzu. Domāju, ka arī Baks par šādu savas mūzikas redzējumu būtu tikai priecīgs. Un lai šī mazā atļaušanās ir kā uzaicinājums uz viņa tūkojumu un arī, protams, oriģinālu mūzikas koncertiem, kuri no rītdienas sāksies mēnesi garā festivālā Restart Bach. Viens no baroka meistara padomiem ir visā ievērot kārtību. Darīt to ar mīlestību, tad dievišķais ieradīsies pats no sevis. Šķiet, ka bez šī padoma nav nemaz iedomājams mākslas veids, kurš disciplīnu paģēra visuzstājīgāk – balets. Margaritas Demjanokas gaisīgās arabeskas un bezsvara lidojums gan noslēpj to, cik reizēm bijis grūti vienai tik tālu no mājām Stavropolē esot piepildīt šo savu un vecāku sapni par baletu. Neglītais pīlēn, kā tevi vīlē, līdz tu kļūsti par gulbi, ko mīlēm. Un par Rīgas horeogrāfijas skolas slaido balerīnu pedagogi teica, viņa būs gulbis. Taču pusaugu putna nedrošībā Margarita uz šo prima balerīnas lakmusa lomu gāja ilgi, caur kordebaletu un caur citām necilākām lomām. Taču radoši eksplozīvs bija 2003. Gads, kad balerīna iestudēja 9 nozīmīgus skatuves tēlus, iegūstot par tiem ne tikai publikas, bet arī 3 profesionālu žūriju atzinību. Gizele, Kitrija, Guna, Marija, Medora. Šie balerīnas tēli lika noticēt sev pašai un gaisināja arī kritiķu šaubas. Margaritas Demjanokas Džulieta, tas ir spoži nokārtots eksāmens uz prima balerīnas titulu, rakstīja Ēriks Tivums. Viņa dejo brīvi, suverēni un smalki, dejo un dzīvo. Un ir tā šekspīriskā jaunā Veronas Patrīciete, kura spēja skatu radīt savu mūžīgu pasauli. Mīlas skats no Sergeja Prokofjeva baleta Romeo un Džuljeta. Margaritas Demjanokas partneris arī šovakar ir viņai uzticīgais Sergejs Neikšins. Thank you.
Latvijas mūzikas balvas 2003 laureāte Margarita Demjanoka. Balvu par emocionāli spilgti un tehniski spoži atveidotām lomām Sergeja Prokofjeva baletā Romeo un Džuljeta, Igora Stravinska baletā Ugunsputnis un Jura Karlsona baletā Sidrabu Šķidrauts pasniedz. Un te mums ir jāatklāj maza viltība, jo, kad neminot iemeslu apvaicājāmies Margaritai, lai viņa nosauc trīs cienījamus un simpātiskus Latvijas vīriešus, viņa bija pieticīga skaitā, bet neizvēlē. Kas bija tas otrs, paliks noslēpumā, tas nebija to, Andrej. Bet es, protams, izvēlētos tevi. Bet Margarita izvēlējās to vienu, un tas ir šī teātra mākslas liels cienītājs, atjaunotās Latvijas pirmais prezidents Guntis Ulmanis. Miļā Margarita, cienīmie klausītāji, skatītāji, es jau vairāk šovakar, kā es nu pat pateicu, neko vairs arī nevaru pateikt. Un tomēr Margarita pārstāv mākslu, kas neatstāja nevienu vienaldzīgu. Māksla, kas prasa 10 gadu, pacietīgu, ilgu, reizēm pat apnīkstošu, monotonu darbu, lai pēc tam dāvātu mirkli. Mirkli mums visiem, kas mūs dara laimīgus, pacilātus, kas mūs dara apmierinātus un kas mūs dara dzīves optimismu pilnas. Vēl vairāk. Es teiktu, Margarita simbolizē to, ko mēs saucam par mākslas vārdos tērptu mīlestību. Tā ir mīlestības augstākā izpausme, un ar to ir grūti strīdēties. Un tā ir liela laime cilvēkam, kas var dot citiem šo mīlestības visaugstāko izpausmi. Es nedomāju, ka Margarita atrašanās tieši uz Eiropas vienas no baleta galvaspilsētas labākajām skatuvēm ir nejauša. Varbūt tāpēc, ka daudz gadus apakaļ Stavropolē dzīvoja, jeb atradās kāds Latvijā ļoti slavenis cilvēks. Un varbūt tāpēc šī aura, kas toreiz Stavropolē bija no tālās Latvijas, ir sasniegusi arī šo cilvēku, kas šodien mūs dara viss laimīgs. Mēs tev pateicamies, Margarita, par šiem prieku brīžiem un novēlam vēl daudzus gadus lidot zem šī skaistā operas kupola un varbūt šad tad arī pārliecināt pasaules citas skatuves par to, cik mēs esam skaisti un droši savā zemē. Lai jums veicās! Dāmas un kungi, mēs turpinām. Ar atbildes runu Andrei. Nu, es vairs nezinu, ko pateikt, bet es gribu pateikt liels paldies visiem maniem kolēģiem, repetitoriem un draugiem. I baišos spēsību mējiem rodstinkam, katru visu vodņu uzzādi. Paldies!
Turpinām Lielās mūzikas balvas pasniegšanas ceremoniju un laureāta koncertu. Uz skatuves un galerijā šobrīd tiek aicināti mūziķi, kas aizvadītās vasaras dziesmu svētku garīgās mūzikas koncertā atskaņoja Riharda Dubras Te Deum. Meiteņkoris Rīga un Doma Koras skolas meiteņkoris. Jāzepa Mediņa mūzikas skolas zēnu koris un Rīgas Doma zēni. Sieviešu kori Sapnis, Dzintars un Miņona. Vīru kori Gaudeamus, Frakori un Latvijas nacionālais vīru koris. Konfesiju kori Aglonas bazilikas koris, Magnificat, Tals evaņģēlijas Luteriskās baznīcas koris, Pareizticīgo koris Blagovest un Rīgas Mateja Baptistu draudzes kamerkoris. Jauktie kori Kamer, Balsis, Fortius, Juventus, Ezerzeme, Daugava, Austrums, Sonore un Valsts akadēmiskais koris Latvija. Tie gan nebūtu nav visi kori, kas jau kad dziedājuši Riharda Dubras mūziku. Jā, šo uzskaitījumu turpinot, mums vajadzētu vēl minēt mūziķus no Austrijas, Anglijas, Vācijas, Francijas, Amerikas un vēl citām zemēm, kurās līdz šim komponistu darbi bijuši pat pazīstamāki nekā Latvijā. Jau pirms 8 gadiem Cambridge's Weekly News mūzikas apskatnieks pārsteigts recenzēja. Lai gan esmu Monteverdi, Purcell, Rossini, Handel un Vona Williams mūzikas cienītājs, tomēr koncerta programmā līdzās esošais misters Dubra pārspēja viņus visus. Un vai gan mūzikas skolā improvizējot Mozarta stilā, Riharda varēja iedomāties, ka Mozarta dzimtā Zalcburga kļūs par vienu no viņa mūzikas pasūtītājiem. Zenībā gan vīzijas par nākotni ir mainījušās visai strauji. Šoferis, klauns, pat smagā roka dziedātājs. Bet Jāņa Ivanova slēdziens uz mūzikas akadēmijas sliekšņa bija noteicošais. Jūsu vieta ir kompozīcijas klasē. Ar savu skolotāju Adolfu Skulti Rihardam bija ne tikai kopīgs mūzikas krāsu meklēšanas prieks, bet arī vaļas prieks, kaismīga autobraukšana. Tas gan ir nedaudz pretrunā Riharda mūzikas meditatīvajam raksturam, bet saskaņā ar to gaišumu un optimismu, ko šī mūzika rada. Muzicēšana ansamblī Skola Kantorum Rīga, kalpošana Svētās Marijas Magdalēnas draudzē un vienkārši dzīves vērojumi saka priekšā, ka mūzikai ir jāsniedz cerība. Un ir viena alga, vai komponisti pierakstām jaunās vienkāršības, jaunā garīguma, 21. Gadsimta latviešu romantiskā gruzīna baroka pārstāvjiem. Mūzikā man patīk tas, kas nav iespējams dzīvē. Apstādināt mirkli un no visām pusēm aplūkot to. Lielās mūzikas balvas 2003 laureāts, komponists Riharda Dubra. Balvu par skaņdarbu Te Deum Rihardam Dubram pasniedz žurnāla Rīgas laiks galvenā redaktore un dzēniece Inese Zandere. Es, protams, nesākšu tagad slavēt Riharda Dubras mūziku, lietojot kādas profesionālas mērauklas, jo es domāju, ka tajās es varētu tikai sapīties. Es sameklēju mājās
savus pagājušā un aizpagājušā gada pierakstus dienas grāmatā, izrakstīju uz lapiņas, lai justos drošāk, un nolēmu, ka es vienkārši mēģināšu īsi izstāstīt Rihardam par to, kā viņa mūzika ir ietekmējusi personiski manu dzīvi. Un, kad tika pieminēts Gruzīnu baroks, es sapratu, ka mans doma gājiens ir bijis pareizs, jo tā aizpagājušā gada dienas grāmata ziņo, ka 2002. Gada augustā, kad Doma baznīcā bija Gijs Kančeli autora koncerts, un kad šeit baznīcā izskanēja viņa mūzika, man pēc tam bija tāda sajūta, ka kaut kur tūlu garām būtu ātri paskrējusi kādu lielu planētu. Nu, un tik tuvu, ka vērotājam no Zemes bija iespējams pat ieraudzīt kalnus un pilsētas uz šīs planētas. Bet es tajā situācijā biju šis vērotājs. Un tad, kad pagājušā gada jūnijā skanēja dziesmu svētku koncertā Doma baznīcā Jūsu Te Deum, tad man šī sajūta bija mazliet līdzīga un tomēr vienā lietā principiāli atšķirīga. Tad man bija tā sajūta, ka tagad lidojam mēs paši, ka šī te baznīca kopā ar mums visiem ir pacēlusies gaisā, un mēs esam devušies visi kopā tādā ceļā, no kura mēs nekad vairs neatgriezīsimies. Jūsu mūzika ir līdzīga ideālai nāvei. Vai vismaz domāju par ideālu nāvi? Un ja varbūt kristietim doma par nāvi ir identiska ar domu par Dievu, tad es pat varētu pateikt, ka priekš manis tieši jūsu mūzika bija tā, kas piepildīja bieži bez sajāgas lietot to telpisko formulu dzīvot Kristu vai būt Kristu ar kaut kādu konkrētu saturu, kas man ir iedomājams. Un jūs pierādījāt man to, ka šīs formulas, vispār baznīcas, respektīvi pasaules telpiskums, nenomāca cilvēku, nenospiež, bet tieši otrādi viņu paaugstina līdz bezgalībai. Bet vislielākais paldies jums ir par to, ka jūsu mūzikai piemīt tāda konkrētība un precizitāte, kas ir vienīgā valoda, ar kādu vispār ir iespējams runāt par lietām, kurām pašām aptuvenība nepiemīt. Paldies jums par to. Es runāju tik brīnišķīgi, ka, godīgi sakot, man tagad ir grūti kaut ko teikt. Ir tik daudzi, kuriem man vajadzētu pateikties par to, ka es tagad stāvu šeit šajā vietā. Man ir skaidrs, ka es vienkārši to nespēju, tādēļ piedodiet lūdzu man. Bet ir viens, kuram man noteikti ir par to jāpasakās, un tādēļ es saku, mīļais Dievs, paldies! Paldies par to, ka tu esi atzinis mani par cienīgu, par tik spējīgu, ka es esmu varējis rakstīt šādu skaņdarbu, kuru par atzīstamu ir uzskatījuši tik daudz ļaužu šajā mūsu mīļajā Latvijā. Vēl es gribētu pateikt lielu paldies visiem tiem neskaitāmajiem cilvēkiem pāri par 600, kas pagājušā gada dziesmu svētkos smagi strādāja, lai šis skaņdarbs varētu tikt atskaņots tā, kā tas skanēja Doma baznīcā, un lai radītu šo te lidojumu sajūtu tiem, kas to varēja baudīt. Un vēl ir arī tāda viena lieta, kas man ļoti sajūsmināja un saviļņoja šovakar, proti šī pasākuma sākums. Tas, ka tika suminēta mūsu Terēzija Broka. Un šajā ziņā es kaut kādā veidā jūtos piederīgs pie visa tā klāt. Un man ir cīši liela prīca, arī munās dzēslās rit latgaļīšu astnes. Paldies visiem!
Un tūlīt mēs dzirdēsim tiesa gan fragmentu no šī lielā vasaras muzikālā notikuma, fragmentu no Riharda Dubras skaņdarba Te Deum. Slavas dziesma Dievam. Dzied apvienotie kori, spēlē ērģelniece Kristīna Adamaite, saksofonists Artis Gāga, mežradznieks Aivars Vadonis, sitaminstrumentālisti Edgars Saksons, Uģis Krūskops, diriģē Māris Sirmais.
Godātā publika Lielās mūzikas balvas laureāta koncerta pirmā daļa ir izskanējusi. Ar televīzijas skatītājiem mēs tiksimies pavisam drīz. Radio klausītājiem šajā brīdī sarunas ar mūziķiem, bet jūs, publiku, mēs aicinām tādā nesteidzīgā starpbrīdī un līdz ar patīkamu sabiedrību šeit operas visos stāvos baudīt kafē opera pasniegtu glāzi vīna un Emīla Gustava šokolādi. Cienījamās dāmas un godātie kungi, mēs turpinam Lielās mūzikas balvas pasniegšanas ceremonijas un laureātu koncertu otro daļu, kurā sumināsim vēl četrus laureātus. Operas lielā dāma Milda Brehmana Štengele tenorus ir diagnosticējusi kā vienu nenormālu balsi un ir priecājusies, ka uz skatuves viņai ir nācies sadziedāties un samīlēties tikai ar šīs balss vīrišķīgākajiem pārstāvjiem ar varoņu tenoriem. Tā pati dāma. Kā nepilngadīgas škrules atceras, kā tās nozagušas Arnoldas karas krekli un strēmelēs sagriest un nēsājuši ap kaklu kā amuletu. Jā, bet tas jau bija vēl krietni pirms Beatliem un Preslī, bet kā redzat, tenori ir mācējuši patikt vienmēr. Tas pats Maris Vētra atceras dažādus gadījumus. Viņš ir par dāmām par prieku iedziedājis veselu strēķi lipīgu šlāgeru un reiz piena restorānā izdzirdēja šo savu plati, lūdzas viesmīlim to aši pārtraukt sacīdams, ka tas tur saldenais gaudotājs viņu garlaikojot. Nu visādi citādi Vētras pašnovērtējums nebija zems. Es varētu dziedāt kaut vai recepšu pavārgrāmatu, arī tad publika aplaudētu. Tas bija Aleksandrs Antoņenko, kurš māk lieliski pagatavot ne tikai opertēlu variācijas, bet arī kārtīgu ukraiņu boršču un vareņikus. Un viņš neslēpi, ka tenoriem vēders ir ļoti svarīgs. Dziedot tas nostājas vietā un palīdz. Tiesa no skata viņu operā vairs nejauc ar baleta premjera Aleksēja Večkina, kā tas bija agrāk. Bet operas premjera pozīcijas Aleksandrs ir nostiprinājis
pamatīgi. Jā, un kulminējoši viņam ir izrādījies tieši aizvadītais gads. Maskavas viesizrādēs šokējošu pārsteigumu sagādāja viņa hameleoniskais Oberto Hendeļa Alčīnā, kad maigais soprāns spēja pārtapa drosmīgā tenorā, bet rīdzinieki 28 gadus jauno dziedātāju un tenoram tas nu patiesi nav liels gadu skaits. Ieraudzīja Aleksandram tuvajā romantiķu repertuārā kā Rudolfu, Hozē, kā Eriku un kā izcilu lielisku vokālu instrumentālo darbu solistu. Ja var Domingo, tad es arī varu. Bet nezinu, vai kādreiz sasniegšu tādus augstumus, kā mūsu slavenais tenors Kārlis Zariņš. Lielās mūzikas balvas 2003 laureāts, operdziedātājs Aleksandrs Antoņenko. Balvu par izcilu sniegumu Vāgnera operā klīstošais holandietis, Bizē operā Karmena, Puccini operā Bohēma, Rahmaņinova operas Aļeko koncertu uzvedumā un Verdī Requiem atskaņojumā Aleksandram Antoņenko pasniedz viņa kādreizējā skolotāja, izcilā meistarklases vadītāja Marija Kallasa, aktrise Ausma Kantāne. Nevienam nav stājis. Paskatāties, man ir stāji. Labi, stāviet taisni. Nu, paskatīsimies uz jums. Hmm? Kas jūs īsti esat? Bravo! Jūs esat izskatīgs vīrietis. Jums ir tas, kas itālieši sauc par bella figūra. Jums ir bella figūra? Pateicos. Pateicos. Tas nav kompliments, tas ir apgalvojums. Mēs mēdzam sacīt visu tikai patiesību acīs. Dziedātēm ir jāziņa savas priekšrocības, savu vērtību. Kas jūs esat? Jūs domājat... Es nezinu, kur viens vārdi nāk, bet kaut ko atceros, ka kaut ko aizmirst. Es domāju, kas jums par balsi? Tenors. Tenors! Tenors, Dievs pasargā mūsu soprāns no jums tenoriem, jā. Ne, tas ir vienīgais tenorijos, ko jūs šovakar dzirdēsiet, es vairāk par to nerunāšu. Tā, jūs esat novijies, ne? Nē. Nē? Brīnišķīgi. O, kā jūs sauc? Tonijs. Tonijs? Kā, jūs domājat, Anthony Candolino, pēkšņi atcerējos. Piedodiet, es runāju vienmēr tikai par to, kad jūs dziedat. Es domāju vienīgi, kad jūs dziedat. Un tikai vienīgi. Tikai tad. Šeit ir meistarklases, nevis psihiatra kabinets. Es nezinu, varbūt kāds pie jums ir ārstējies pie psihiatra, es ceram, ka nē. Labi, lūdzu pastāstiet man maz drusiņu par sevi, jūsu izglītību, jūsu karjeru, ja jums bez šaubām tāda ir. Un par savām, teiksim, es gribētu zināt, cerībām un sapņiem. Es esmu beidzis Jāzepa Mediņa mūzikas skolē. Jā, paldies. Nu, katram jau kaut ko ir jāsāk, jā. Tālāk. Jau 7 gadus Latvijas Nacionālās operas solists. 7. Sezonu, faktiski, jā. Mm-hmm. No 1. septembra 2004. Gada Disildorfas operas solists. O. Vēl? Pagaidām tas ir viss. Jā, nu tas... Tas nav nekas daudz, jo katrs jau var kaut ko sākt. Es gribētu tomēr dzirdēt par jūsu sapņiem.
Jūs vēl neesat teicis nekā? Un tie man visvairāk interesē. Jūs un sapni. Es vēlos būt ievērojams dziedātājs. Jā. Kalas skundze, man liekas, ka mums būs jau jābeidz, jo viņam ir vēl jādzied, tiešām. Es jums vēlu veiksmīgu karjeru. Un atcerieties šo pals. Jā, tiešām tas ir pirmais bērns, tik nozīmīgs. Janvārī mēnesī Gunda man pateica gatavo runu. Es pateicu, tad, kad sirds ir pilna, tad vārdi paši skrien mutei no mutes. Un tagad man ir sils ir pārpildīta un vārdu nav. Ir tikai pateicība. Pateicība Dievam par talantu, pateicība vecākiem par to, ka viņi ir rādījuši man šajā pasaulē. Pateicība kolēģiem, bez kuriem es nevarētu būt dziedātājs. Pateicība žurijai, pateicība, vai nezinu, skolotājai Margarītei Gruzģevai. Es tiešām ļoti uztraucos. Es jau šodien pateicu, ka labāk nodziedat 10 bohēmas, nekā šodien vienu āriju no bohēmas šeit jums priekšā. Pateicos jums visiem, jo ja jūs interesē operas mākslā, tad es zinu, ka tas ir vajadzīgs, un es nevelti daru savu darbu. Paldies jums! Jā, tagad tas pats no jums jāpaņem atpakaļ ātri, lai mēs tiešām tūlīt varētu noklausīties Rudolfa āriju no Giacomo Puccini operas Bohēma pirmā cēliena. Dzied Aleksandrs Antoņenko, spēlē Latvijas Nacionālās operas orķestris, diriģē Andris Nelsons. Ma per fortuna
son, sono un poeta, che cosa faccio? Scrivo, e come vivo, vivo. In povertà mia lieta, scialla da gran signore, prime digni d'amore. Aleksandra, lūdzu, nāc vēl. Kā teiktu Leonīds Vīgners, pilna mute skaņas. Bet tenori, kā zināms, ir deficīts visā pasaulē, un tāpēc mēs jau ar bažām klausījāmies, ko Aleksandrs te stāsta, ka viņš no septembra jau būs Diseldorfas operas solists. Bet, Andrej, tu zināji teikt arī, ka viņam vēl šeit arī pie mums ir paredzētas skaistas lomas. Jā, es tā planam, Janā Čekienufā, varbūt Čekovska pīca dāmā, Hermans. Un... Protams, tavā režijā liek piebilst. Varbūt, jā. Tu tik lepni raksti ar to pildspalvi, kā tā jau tev būtu paša Makša Reinharda. Ko? Jā, bet tik neiespējami jau arī tas nemaz nebūtu, jo kā atceras tas pats Maris Svētra, īstajā vārdā Blumbergs, šeit savulaik ir ieradies arī Zalcburgas festivāla dibinātājs, slavenais režisors Maksis Reinhards, īstajā vārdā Goldbergs. Tev arī ir īstais uzvārds? Rūtenbergs varbūt, piemēram. Žagarkalns tas. Nu, jā. Nu, lūk, un viņš ir ieradies šeit un šķīries precējies un pie viena iestudējis arī divas ļoti jaukas izrādes, Sikspārni un Orfeja pazemē, un kāds ar tur brīnums, ka šeit rekvizītos kaut kur būtu aizķērusies arī pildspalva, nevajadzētu tev uz Zalcburgu braukt pakaļ. Jā, mīļā, tas nebija tavā scenārijā. Nē, manā bija, tavā nebija.
Jā. Bet uz Zaldzburgu, Gundiņu, mēs brauksim gan un tieši šovasar, jo Zaldzburgā šovasar uzstāsies divas lielās mūzikas balvas laureātes, ja otro reizi Elīna Garanča un šovasar debitēs Baiba Skride. Vēlēsim viņām veiksmi patiešām. Un ja visi spēki sadodas rokās, tad jebkura pasaules vieta uz stundu var kļūt par tavu dzimteni. Ar šo Hesas patiesību savos ārzemju braucienos izlīdzas ērģelniece Iveta Apkalna. Tomēr sapņu ērģeles tik un tā atrodas Rīgas domā. Pirmo reizi viņa tās izdzirdēja 15 gadu vecumā, un vērojot, kā uz koncertu straumēm plūst cilvēki, nodomāja diezgan, diez kā jūtas ērģelnieks tur augšā luktā. Noslēpumu Rēzeknes Zeltene atklāja latgaliskā apņēmībā. Ar izcilību pabeidza mūzikas akadēmiju Rīgā, Guildhall skolu Londonā un mūzikas un drāmas augstskolu Štutgartē. Ieguva īpašo Baha balu prestižajā ērģelnieku olimpiādē Kanādā un aizvadītajā gadā galveno balvu ērģeļu eņģeli Tarverdījeva konkursā Kaļiņingradā. Trauslās būtnes rokas izveicīgi slīd pa dižākā instrumenta 4 manuāļiem un 124 reģistriem. Bet, kad autoinspektors brīdinoši atgādina par mašīnas trīspedāļu koordināciju, ved draudzīgi atspurts, nu neuztraucieties, es katru dienu tieku galā ar 32 kāju pedāļiem. Šķiet nepateiksim labāk, kā mūsu žūrijas kolēģi Māra Šuba, kad spēlē Iveta, tad pat Rīgas domas tabuļu uzveidītie putekļi atmirdz zeltā. Lielās mūzikas balvas 2003 laureāta ērģelniece Iveta Apkalna. Balvu par augsti profesionālu sniegumu koncertos Latvijā un pasaulē Ivetai Apkalnai pasniedz viņas kursabiedrs, pianists, ar kuru Iveta ir spēlējis pat četrocīgi, Kultūras ministrijas valsts sekretārs Daniels Pavļuts. Iveta, ik reiz, kad es iedomājos par tevi, un to, ko tu esi iespējusi savā pagaidām tik īsajā mākslinieces karjerā. Es sevi nevietu pieķeru pie domas, pie tās sajūtas, kādi varēja būt tie cilvēki, kas savulaik 19. Gadsimta otrajā pusē. Tie censoņi, kas devās no skolas sola tepat Latvijā, no savas lauku skolas, uz Pēterburgu, uz citām pasaules augstskolām, un pierādīja sev Latvijai, un pasaulē, kādi ir latvieši. Šajos nieka 9 gados, ko es tevi, Iveta, pazīstu, no
talantīgās meitenes no Rēzeknes, ko Rēzeknē ar vienu ir saukuši par mūsu Ivetu. Tu esi izaugusi līdz Ivetai, ko es domāju, ar pilniem nopelniem visi Latviju varētu saukt par mūsu Ivetu, kas ir kļuvusi par vienu no spožākajām zvaigznēm pie pasaules ērģeļu mūzikas debesīm, par vienu no spožākajām jaunajām zvaigznēm. Man gribētos tev novēlēt uzmircēt kā zvaigznē, ar savu liesmu sildīt sirdis, sasirdīt arī sevi, bet nesadegt. Un Iveta, kas šķiet tik trausla, ar vienu ar smaidu, ar gaišumu, kas izstaro no visas viņas būtnes, sevī slēp tādu spēku, tādu rimtu, neatturamu spēku, kā ūdens strauma, kas spēj dzīves akmeņus pavelc ānes. Es gribētu novēlēt šo spēku ar vienu saglabāt, tāpat sirds gaišumu un ar vienu valdīt pār tiem simtiem un tūkstošiem ērģeļu stabuļu zem tavām rokām un kājām. Šis tiešām ir pelnušķītas sapnes. Saņemt šo balvu un turēt to manās rokās ir patiešām ļoti saviļņojošs mirklis un lieli svētki, nevien man, bet es domāju arī visiem Latvijas ērģelniekiem. Jo šis apbalvojums ir kā apliecinājums tam, ka allaž neredzamie un šķiet nepamanītie ērģelnieki tomēr ir Latvijas mūzikas būtiska sastāvdaļa. Un valoda, kādā runā visa instrumenta karaliene, silda daudzu klausītāju sirdis. Līdz šai balvai es esmu gājusi patiesi garu ceļu, un tas nebūtu iespējams bez pavadoņa drošā pleca. Un šobrīd dziļā pazemībā savu vislielāko pateicību es vēlos teikt radītājam par viņu dāsnumu, dāvājot man mūzikas talantu, kā arī visiem tiem cilvēkiem, kas ieguldījuši nesautīgas pūles kopā ar mani ejot brīnišķīgo mūzikas ceļu. Manai ģimenei, manam stipriem balstam māmiņai, visiem pedagogiem, no kuriem īpaši vēlētos atzīmēt nu jau aizsaldē aizgājušo profesoru Teofilu Biķi un manu ēģeļu tēti, profesoru Tēlvaldu Deksni, vārdos neizsakāms paldies manam koncertdzīves organizētājam Lukasam Polakam un visiem, kas vienmēr domās ir līdzās, stiprina un tic manam darbam. Jo tieši ticība ir tā, kas katram cilvēkam ir visdrošākais balsts un sabiedrotais ceļā uz laimi. Un šovakar es esmu laimīga. Gluži tāpat kā katru savas dzīves dienu, stundu un minūti, ko es kalpoju mūzikai. Paldies! Šovakar mums, protams, nāksies iztikt bez lielajām doma stabulēm, bet es tā domāju, ka šeit zeltītajā operā Iveta pratīs izvilināt zelta putekļus arī no digitālajām ērģelēm. Un digitāls šajā gadījumā tas patiešām nav nekas slikts, tas vienkārši ir doma ērģeles limited. Un pa instrumentu sakām paldies Rīgas pedagoģijas, izglītības un vadības augstskolē. Jā, un tagad mums vajadzētu it kā pat atvirzīties sāņš, lai jūs beidzot redzētu, kā tuvumā izskatās ērģelnieces sagatavošanās spēlei. Tur ir visi nepieciešami atribūti, tur ir ērģeļu kurpes. Un droši vien vēl daudz kas cits, ko mēs arī varbūt šodien pat neredzam. Bet spēlēt kopā ar orķestri arī tā ir ļoti reta izdevība ērģelniekam. Un šoreiz Iveta to, protams, izmantos, jo uzskatūs ir
operas orķestris, un mēs dzirdēsim trešo daļu no vācu komponista Josefa Reinbergera koncerta Ērģelēm ar orķestri sol minorā. Latvijas Nacionālās operas orķestri vada galvenais diriģents Andris Nelsons.
Iveta, lūdzu. Šajā brīdī mēs vēl Ivetu nedaudz paturēsim uz skatuves. Iveta, nebēc prom, lūdzu. Operas orķestrim un Andrim Nelsonam mēs sakām šobrīd paldies. Un tevi lūksim mazliet šeit priekšplānā. Kā zināms, Lielās mūzikas balvas vēsturē pirmo reizi tika iedibināta arī publikas balva. 10 000, es jau gribētu teikt, klausītāju, nevis sērfotāju, apmeklēja Lielās mūzikas balvas mājaslapu un ļoti sīvā konkurencē par publikas simpātiju ir kļuvusi Iveta Apkalna. Mūsu vissirsnīgākie vēlējumi, Iveta, tev, un tev būs arī ļoti, ļoti skaista balva, kur es nezinu, vai mums televīzijas režisore Svetlana Rudzīte varētu šobrīd parādīt. Varbūt ekrānā redzi, tās ir tavas rozes tikai no tīras šokolādes. Un to dāvā Emīla Gustava šokolāde. Vai tu šajā brīdī arī vēl ko vēlies teikt? Bez jebkāda teksta es apzinos, kādu lielu un nopietnu draudu šim koncertērpam pēc šo rožu apēšanas. Paldies jums par jūsu mīlestību. Gunda, vai nav taisnība Balzakam, ka ērģels ir piedestāls, uz kura paceļas dvēsele? Nu, ir jau taisnība, bet mana dvēsele arī šobrīd ir īpaši pacilāta, jo Lielās mūzikas balvas vēsturē, jāsaka, atkal pirmoreiz balvu saņems muzikoloģi. Un ne tikai muzikoloģi, pie tam man vēl gribas teikt, ka mākslas zinātņu doktore, un šajā gadījumā žūrijas balsojums ir bijis absolūti vienprātīgs. Zana Gailīte teica, vēstures jau netrūkst, trūkst vienīgi precīzu un apzinīgu pētījumu. Vai gan citādi viņa no iepazītā romantismu laikmeta kāptos 300 gadsimtus atpakaļ un 10 gadus Dānijā, Zviedrijā, Vācijā un Latvijā studētu Rīgas mūziku un kumēdiņu spēli. Te puritāņu noliektie angļu komedianti un itāļu marionešu meistari, te ekvilibristi, paukotāji, voltižētāji un āksti, te ērģelnieki, kantori, domskolas audzēkņi, augsti cienījami diletanti, virtuozi un komponisti. Vāciskie Mēders un Mītelis un pirmais arī ar latvisku vārdu Ansis Gailis. Jā, no senu arhīvu gūzmas un dokumentiem ir nākusi priekšā pati dzīve. Come away with me in the night. Come away with me and I will write you a song. Lielās mūzikas balvas 2003 laureāte, muzikoloģi, mākslas zinātņu doktore
Zane Gailīte. Un pie visa vēl ir iegadījies tā, ka Zane ir tieši 100. Lielās mūzikas balvas laureāte. Un šo balvu par nozīmīgu kultūru vēsturisku pētījumu un tā atraktīvu iedzīvināšanu grāmatā par Rīgas mūziku un kumēdiņu spēli pasniedz Rīgas kalps nenogurstošs dzenieks Jānis Rokpelnis. Mēs teikt, ka arhitektūra, tātad arī Rīga, ir pārakmeņojusies mūzika. Šajā gadījumā šī brīnišķīgā grāmata ir iegrāmatot mūzika. Taču starp Rīgu un jūsu grāmatu ir zinām, starpība, jo kā mēs labi zinām, ka Rīga nevar un galvenais nedrīkst būt gatava. Taču Zanes Gailītes grāmata ir abrīnojam gatava, abrīnojam spoža, un tai nav ne mazākās gadsimta stilizācijas, gadsimta putekļi, piegaršas vai krāsas, tie ir tiešām zelta putekļi. Un tāpēc atšķirībā no Rīgas šai brīnišķīgai grāmatai ir jānogrimst. Taču ne aizmirstībā un ne pat Daugavā, bet kaut kur zemāk par šo skatuvi, respektīvi jākļūst neizbēgami par latviešu muzikālās literatūras stūrakmeni, līdzās tādiem lielmeistariem, kā šovakar daudzreiz jau pieminētais Maris Vētra, Marģers Zariņš un citi, un jāteic, ka, ja man piemīst skaudība, man, protams, tā nepiemīt, bet tik brīnišķīga grāmata, es neesmu lasījis ārkārtīgi ilgi, un tāpēc ļaujiet man sākumā ar neteatrālu un neskatuvisku neizveicību noskūpstīt roku, kas ir uzrakstījis šo grāmatu. Mīļie, cienījamie un godātie. Man žēl, ka es arī šoreiz nevarēju paņemt līdzi visus komediantus un muzikantus no tiem senajiem laikiem, jo īstenībā viņi būtu pelnījuši būt te kopā, un tas ir arī viņu nopelns, ka es atrodos šeit. Bet ja nu man vienai pašai ir kas jāsaka, tad man jāsaka, ka paldies maniem vecākiem par taisnu muguru, un mūžīgu darboties gribu. Paldies tiem skolotājiem, kas ir mēģinājuši man mācīt, bet vairāk tiem, no kuriem es esmu varējusi mācīties. Un paldies visiem, kas grāmatu lasa, un patiesībā man ir tāda sajūta, ka grāmata dzīvo ārpus manis vai
vai jau pāri man, jo man nav bijis nolūks sacerēt kaut kādu šedevru. Man ir bijusi vienkārši cieņa un mīlestība pret to, ko es daru, un pret tiem cilvēkiem, par ko es domāju, interesējos, un ar šo cieņu un mīlestību rakstu. Paldies jums visiem! Teiksim paldies Zanai! Un kaut kas jau no tā, ko viņa pieminēja, tūdaļ arī būs. Pirmais cilvēks, kas Rīgas dokumentos ir nosaukts par komponistu, ir no Rēveles atbraukušais kantors Johans Valentīns Mēders, kurš te pavadījis savas dzīves gandrīz 20 gadus, sacerot slavinājumus, kantātus un veltījumus. Un tūlīt mēs ijutīsimies Rīgas un Livonijas ģenerālgubernatora galma svinību atmosfērā ar Mēdera Čakonu. To spēlēs Lāsma un Raimonds Melderi, Ainārs Paukšēns, Reinis Burkins un Lauma Zutere, bet pēc seniem rakstiem veidotā Gunas Ezermalas horeogrāfijā dejos viņa pati, Marita Sila, Iļja Vlasenko un Jānis Žerdiņš. Thank you.
Mēdera operā pastāvīga Argēnija, kur pirms pēdējā cēliena nepieciešams pārveidot skatuvi, Remarka vēsta, teātris tiek vainu slēgts vai arī jāmuzicē tik ilgi, līdz uzbūvēts Parnass. Mēs, kamēr uznāk mūziķi un dziedātāji šīvakar, pēdējiem atskaņojumam varētu izlīdzēties ar dažiem tikumiem aprakstītiem Zanes Gailītes grāmatā. Par jauno laiku tas ir domāts 17. Gadsimta otrā puse rīdzinieku dzīvi. Ko, kā zināms, iegrožojuši likumi, pavēles un tiesas sodi. Jā, rīkojums, piemēram, noteica, ka vīriešiem ir aizliegts pie apģērba piedurknēm valkāt mežģīnes un kruzuļus, jo tie to padarot muļķīgus. Tikai augstāko aprindu dāmas drīkst terpties puķainā samtā. Un tikai rātskungiem piestāv sabuļādu cepures. Un ja kāds ir tērpies neatbilstoši savai sociālajai piedarībai skauģi no pilsētnieka vidus, nosūdz cits citu. Un īpaši kašķīga tauta ir bijuši tieši muzikanti, pilsētas muzikanti. Kāds spēlmanis kāzās ķīvējies un par to sodīts ar vienu valsts dalderi, kamēr Fricis Hūns, kas spēlējas līgavas dēļ negaidot pavēli, ir sodīts ar 5 valsts dalderiem. Bet tā kā nav īpašuma, neko nav samaksājis. Tādi, lūk, kumēdiņi senajā Rīgā, ko šodien mēs mēdzam saukt par labajiem senajiem zviedru laikiem. Mēs turpinām lielās mūzikas balvas pasniegšanas ceremoniju un tūlīt godināsim vēl vienu laureātu. Kad fināla balsojumā, žūrijas balsojumā tika nosaukts Māra Sirmā vārds, mēs, protams, priecājāmies līdz ar visiem, bet telefona klausulē kā ķircinot viņam pavaicāju, nu ko Māri, lai par tevi pasaka vēl jaunu 6. Reizi? Viņš nosmēja un tad it kā pavisam nopietni skatu pārslidinot pāri visam iepriekšējam gadam, piebilda, bet es esmu tik priecīgs par šo balvu. Māra Sirmā radošā kapacitāte joprojām mutuļo kā ērģeļu zemākie tembri un līdzinās dzinē raķetes enerģētikai. Pēc necerētajiem kora kamēr panākumiem tūras starptautiskajā konkursā, kur līdz ar galveno balvu tika iegūtas vēl 3 speciāla balvas un arī starta karte uz Eiropas Grand Prix izcīņu šovasar Gorīcijā, kur viņi starp citu 6 koru konkurencē mērosies ar mūsu pašu kori balsis. Nāca uzvara arī mūsu dziesmu karos, un tad klusais svētbrīdis ar baronu Meža parka estrādē. Neizsakām piepildījumu klausītājiem sniedza Māra izlolotais dziesmu svētku garīgās mūzikas koncerts, kura turpinājums vēl augstākā pakāpē, ar kora Latvija līdzdalība bija garīgās mūzikas festivālā. Es esmu drusku traks par savu neizsmeļamo ideju fondu bažīgi, nosaka Māris, un savu raksturīgā ironijā piezīmē reti, kad sanāk notraukt putekļus iepriekšējiem panākumiem. Lielās mūzikas balvas 2003 laureāts, diriģents Māris Sirmais. Thank you.
kopā ar 6. Starptautiskā garīgās mūzikas festivāla, Dziesmasvētku garīgās mūzikas koncerta un kora, kamēr programmām 2003. Gadā Mārim Sirmajam pasniedz Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas arhibīskaps Jānis Vanags. Ķēniņš Zālamans ir teicis reiz vārdus, kurus latviski varētu iztulkot apmēram tā. Kamēr ļaunās dienas vēl nav nākušas un pienākuši gadi, par kuriem jāsaka, tie man nepatīk, kamēr vēl spīd sauli un dienas gaisma, kamēr nav satumsušas zvaigznes un mēnesis, kamēr mākoņi vēl atgriežas pēc lietus, kamēr mandeļu kokos vēl, koki vēl ziedos, kaut sisenes tiem jau ir par nastu, kamēr dziesmu meitenes vēl nav apklusušas, kamēr cilvēks vēl nebaidās no katras kalnā kāpšanas, kamēr vēl dzīves sudraba pavidienas nesatrūkst, kamēr vēl smeļamais trauks pie avota neizkalst un nesabrūk, piemini savu radītāju. Vārds kamēr nozīmē iespēju, vārds, kamēr runā par laiku, kas mums ir dots, un par izvēlēm, ko mēs varam izdarīt, lai to laiku ar kaut ko piepildītu. Un man ir patiesas prieks, ka ir atkal un atkal cilvēki, kas uzdrīkstās izdzīvošanas cīņas un tirgus ekonomikas apstākļos savu laiku piepildīt ar trauslākajām lietām, ar daiļo, ar apgaroto un izsmalcināto. Un uz materiālo un pārējošo lietu orientētas pasaules vidū dziedāt par dievišķo un par garīgo. Un kamēr cilvēki, kas to uzdrīkstās, ir mūsu vidū, tikmēr mums ar vienu ir aicinātāja balss, tā kā tāda bāka un ceļrādītājs, aicinātāja balss no rosīšanās un bieži vien arī iestrēgšanas pasaulīgo un zemes elementu vidū uz mūsu īsteno piederību, uz mūsu līdzību Dievam. Un paldies jums, Māri, par šo aicinātāju balsi, un mēs lūdzam un novēlam, lai tā neapklust. Pirms gada līdzīgi satura pasākumā, līdzīgā laikā, kad Gunda ieminējās par abonamentu šo te balvu, tad zāle smējās. Šodien raugoties uz jums, viena daļa pat nepasmaida. Bet, jūs ziniet, ja dzīvo pēc tā principu, ko māca Bībele, nebeidz brīnīties par visu, kas ir radīts uz šīs zemes, no dienas uz dienu, no stundas uz stundu, tad es arī nebeidzu brīnīties, ka atkal es esmu šeit jūsu priekšā. Bet tā kā es prognozēju, ka tuvākos 10 gadus diez vai man dos balvas vairs, tad es, protams, izmantošu šo iespēju un pateikšu vislielāko paldies, vismīļāko paldies visiem tiem cilvēkiem, kas ir ar savu sirdi, ar savu mīlestību, ar darbu, ir bijuši kopā ar mani un ar kuriem es esmu bijis kopā. Liels, liels paldies jums! Šim noskaņās tik dažādajam laureāta koncertam mēs liksim pavisam nopietnu muzikālu punktu.
ar skaņdarbu, kas izskanēja aizvadītās vasaras garīgās mūzikas festivālā, tā noslēgumā Arvo Pärta 1968. Gadā komponēto kredo. Ticu Jēzum Kristum, jūs dzirdējāt sakām aci pret aci, zobs pret zobu, bet es jums saku, nepretojieties pāri darījumam, es ticu. Atskaņojumā piedalās tikai Lielās mūzikas balvas laureāti. No dažādiem gadiem Valsts akadēmiskais koris Latvija, pianists Vestars Šimkus, koris Kamēr, Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris, diriģents Māris Sirmais.
Arvo Pärta kredo un Baha domažora prelūdija mums pastāstīja nu pat vienkārši patiesību, ka klusas mūzikas spēks ir ticībā, nevis opozīcijā. Un pirms mēs skanot Ernsta Blocha maršam Sveika Eiropa, pametīsim šo mākslas templi. Mums gribas novēlēt patiešām visiem mūziķiem veiksmīgu un radošu šo gadu un visiem mums klausītājiem kaut ko nepalaist garām no tā, ko mūziķi varbūt ir domājuši tieši mums. Un šajā brīdī ar lielu prieku mēs vēlētos nolasīt Latvijas valsts prezidentes apsveikumu laureātiem. Augsti godātie Lielās mūzikas balvas laureāti, dārgie viesi. Katram cilvēkam ir savas spējas un talanti. Tomēr ir tikai daži izredzētie, kas ar nesautīgu darbu un atvērtu sirdi ļauj iemirdzēties gara bagātībām, rodot dziļu pārdzīvojumu līdzcilvēkos. Man ir patiesi prieks šovakar sveikt jūs, kas paši esat lielā balva mūsu valstī un tās dziļajai kultūras tradīcijai. Ar sirsnīgu sveicienu Vaira Vīķe Freiberga. Lielās mūzikas balvas pasniegšanas ceremoniju laureāti koncerts tuvojas izskaņai, un mēs sakam lielu paldies Kultūras ministrijai, Latvijas mūzikas informācijas centram, Lielās mūzikas balvas žūrijai. Un, protams, visiem mūziķiem, kas piedalījās šajā koncertā, no kuriem tiešām lielākā daļa gandrīz bija Lielās mūzikas balvas laureāti. Mēs pateicamies visiem pasākuma atbalstītājiem, finansētājiem Valsts kultūrkapitāla fondam, Latvijas televīzijai un Latvijas radio, uzņēmumu grupai Kolonne, Ievai Plaudē un Jānim Lasmanim, tipogrāfijai Edvards, videocentram Kafē Opera, Emīle Gustava šokolādei, Ziedu salonam Linda un, protams, visiem informatīvajiem atbalstītājiem. Paldies, protams, skaistās balvas autoram Armandam Jēkabsonam, ceremonijas režisoram Valdim Liepiņam, scenogrāfam Kristapam Skultem, uzvedumu daļas vadītājam Vilmāram Šadrim un producentei Indrai Geidmanei. Protams, paldies šīnam saimniekiem Latvijas Nacionālajai operai un paldies arī jums visiem klausītājiem. Skanot mums skatūs Lielās mūzikas balvas 2003 laureātus. Un tie ir kamera ansamblis Altera Veritas. Prima balerīna Margarita Demjanoka. Komponists Rihards Dubra. Tenors Aleksandrs Antoņinko. Ērģelniece Iveta Apkalna, muzikoloģe Zane Gailīte un diriģenti Terēzija Broka un Māris Sirmais. Lielās mūzikas balvas pasniegšanas ceremoniju laureāta koncerts ir izskanējis. No jums atvadās Gunda Vaivode un Andrejs Žagars. Uz tikšanos!